Un šonadēļ Latvija apmeklē Eiropas Savienības tiesas delegācija, kas pirmo reizi devusies uz kādu no Eiropas Savienības valstīm, lai iepazīstinātu ar tiesas darbu un spriedumiem, kas ietekmē tās pilsoņus. Pirmie secinājumi nav glaimojoši. Latvijas iedzīvotājiem trūkst informācijas par to, kādus jautājumus izskata tiesa. Turpina Madara Līcīte. Latvijas cilvēki izpratne par to, ko dara Eiropas Savienības tiesa, esot samērā minimāla, un Latvijas iedzīvotāji dzīvo informācijas trūkumā. Tā ir mācība mums. Tā ir, es ceru, arī mācība mūsu kolēģiem, kas strādā, teiksim, atbildīgajās Latvijas iestādēs, ko mēs varam darīt, lai šo situāciju uzlabotu. Jo tādā veidā tiešām mēs nodrošinām ne tikai to, kā Latvija ir tiesiska valsts savā, nu, ja es varu teikt, iekšējā burbulī, bet Latvija ir tiesiskā valsts attiecībā uz savām attiecībām ar Eiropas Savienību. Vizītes mērķis ir aktualizēt ar Eiropas Savienības tiesībām saistītus jautājumus un akcentēt to tiešo ietekmi Latvijā. Mēs esam visi šajā Savienības tiesību regulējumā iekšā. Un tādējādi ir bīstami pat nezināt, kā tas darbojās un ko ar to darīt. Eiropas Savienības tiesai nācies secināt, ka nereti tiesu varas neatkarība tiek apdraudēta dažādu politisku lēmumu dēļ, tā piemēram Polijā un arī vairākās citās Eiropas Savienības dalību valstīs. Eiropas Savienība nevar funkcionēt, ja tās pamatā nav neatkarīgi nacionālie tiesneši. Latvijas iedzīvotāja informāciju par tiesu var saņemt Eiropas Savienības mājā. Delegācija uzsver, svarīgi esot iemācīt cilvēkiem iestāties par savām tiesībām Eiropā. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.